Jā, bet Eiropas Savienības finansiālais atbalsts Ukrainai, Eiropas ārējā tirdzniecība un turklāt arī dažādi finanšu jautājumi par šīm jomām Eiropas komisija atbild priekšsēdētājs izpildvietnieks, kādreizējais Latvijas ministra prezidents Valdis Dombrovskis. Un viņš arī šorīt ir pie mums studijā un izmantosim iespēju par dažām no šīm aktualitātēm arī viņu iztaujāt. Labrīt! Labrīt! Labs rīts. Jā, nu sāksim, ražas laikas zemniekiem arī Ukrainā ir klāt, bet tā sauktā Melnās jūras vienošanās ir izjukusi. Kādas ir iespējas to atjaunot un ko Eiropas komisija ir darījusi šajā sakarā? Jā, ja mēs runājam par šo Melnās jūras vienošanās, tad, protams, no Eiropas Savienības puses mēs maksimāli atbalstam tos pūliņus, ko veids gan apvienotā nācija organizācija, gan Turcija, kā starpnieks cenšoties šo iniciatīvu atjaunot, kas, protams, ir ļoti svarīgi pašreiz arī ražas sezonas laikā. Bet vienlaiks mēs esam attīstījuši arī saucamās solidaritātes koridorus Eiropas Savienībā, ar kuriem jau ir transportēta apmēram 45 miljoni Ukrainas dažāda veida pārtikas preču, tātad nu, nodrošināt alternatīvas eksporta iespējas Ukrainas ražotājiem. Par šiem solidaritātes koridoriem tieši runājot, arī mūsu Latvijas satiksmes ministrs nesen nāca klājā ar tādu iniciatīvu, ka vismaz daļu Ukrainas graudu varētu eksportēt arī caur Latvijas ostām, piegādājot tos pa dzelzceļu, caur Poliju, bet nu, ir, protams, kāda problēma, tas ir dzelzceļas liežu platuma nesavienojamība, un attiecīgi tad rodas divi jautājumi, vai piekrītat pirmkārt, ka Latvijas ostas varētu būt kā tāda zināma alternatīva Melnās jūras koridoram kaut daļai, un ja jā, tad vai Eiropas komisija kaut kādā veidā var palīdzēt risināt šo dzelzceļa infrastruktūras jautājumu. Jā, tātad Eiropas komisija kopumā šī solidaritātes līnijas atbalsta arī finansiāli, tātad dažāda veida infrastruktūras uzlabojumiem, lai varētu palielināt šo koridoru kapacitāti. Un pašreiz tiešām tiek vērtēts arī šis jautājums par Baltijas valstu ostu izmantošanu, bet kā jūs minējāt, protams, loģistiski tur ir problēmas saistībā ar dažādiem sliežu platumiem, un līdz ar to nu, tas sanāk samērā dārgs koridors no, teiksim, transportēšanas izmantošanas. Viedokļa. Ja runājam par šīm solidaritātes līnijām, tad lielākais apjoms iet caur saucamo dienvidu koridoru, tātad caur Rumāniju un Donavas upes ostām, bet, protams, arī šis Polijas un potenciāli Baltijas valstu virziens tiek attīstīts. Jā, skaidrs, tā kā karadarbība turpinās, arī atbalstam ir jāturpinās, un mēs zinām, ka Eiropas Savienība šogad sagatavoja Ukrainai atbalstu 18 miljārdu eiro apmērā. Tur gan ir nosacījums, ka tas tiek izmaksāts pa daļām, ja Ukraina īsteno noteiktas konkrētas reformas. Kā šobrīd tur veicas ar to reformu īstenošanu un attiecīgi arī šī atbalsta apgūšana? Jā, tātad pašreiz šī makrofinansiālās palīdzības programma Ukrainai tiek īstenot atbilstoši plānam, un katru mēnesi mēs izmaksājam 1,5 miljārdu eiro. Un nu, var prognozēt, ka principā līdz gada beigām mēs varēsim tā arī turpināt. Un attiecīgā uz turmākajiem 4 gadiem Eiropas komisija jau ir nākus klajā ar priekšlikumu par 50 miljārdu eiro programmu, kas ietver sevī gan šo makrofinanciālās palīdzības komponentu, tātad, nu, lai nosektu Ukrainas tekošās finansējuma nepieciešamību, bet ietver sevī arī jau Ukrainas atjaunošanas komponenti. Kādā statusā šis plāns ir pat laban? Tā bija daļa no Eiropas komisijas priekšlikuma attiecībā uz grozījumiem Eiropas Savienības daudzgadu budžetam 2021-2027 gadam. Tātad priekšlikumu mēs iesniedzām jūnijā un pašreiz dalību valsts pie šī priekšlikuma strādā. Nu, cerams, ka varēs panākt vienošanos pietiekam laicīgi, lai jau no nākošā gada šis finansējums būs pieejams. Es zinu, ka iepriekš arī daži eksperti pauda skepsi par to, nu, ka kara laikā jebkādas reformas īstenot, tas varētu būt tāds sarežģīts uzdevums. Jūs sakāt, ka katru mēnesi tā solītā summa tiek izmaksāta, tad es saprotu, ka arī kaut kā, bet tās reformas tomēr īstenojas, ja? Jā, nu, protams, šie programmas nosacījumi un šīs reformas ir pielāgotas reālajai situācijai. Mēs, protams, ņemam vērā to, ka Ukraina pašreiz ir kara situācijā, un nu, arī attiecīgi šīs reformu prasības to ņem vērā. Tur no kara tēmu Krievijai noteiktās sankcijas nav noslēpums, ka tiek apietas lielā mērā caur dažādām trešajām valstīm. Sagiet arī to pašu Ķīnu, kur drīzumā dosieties, un Indiju, kur nesen laikam bijāt komandējumā. Vai Eiropas komisijai un Eiropas Savienībai ir kādi instrumenti, lai slēgtu šo iespēju apiet sankcijas caur citām valstīm? Jā, tātad pašreiz no Eiropas Savienības puses mēs esam pieņēmuši jau 11 sankciju paketes pret Krieviju. Mēs zinām, ka arī daudzas citas, teiksim, rietumdemokrātiskās valstis vērš savas sankcijas pret Krieviju.
bet tajā pašā laikā ir daudz lielas valsts, kā minējāt jau Ķīna, Indija, bet arī daudz citas valsts, kuras šīs sankcijas nepiemēro. Un attiecīgi šis jautājums par sankciju apiešanu tiešām ir darba kārtībā un no Eiropas komisijas puses mēs aktīvi strādājam, tā skaitā kopā ar ASV, ar šīm valstīm, nu, lai minimizētu to, ka šīs valsts tiek izmantotas sankciju apiešanai. Kādā veidā tā darbība noteikti mēs viņus pārliecinātu vai? Nu, pamatā te ir runa par pārliecināšanu, jo skaidrs, ka, nu, teiksim, juridiski runājot, visām pasaules valstīm nav pienākuma pievienoties Eiropas Savienības vai ASV vai, nu, citu valstu sankcijām. Tā kā pamatā tas tiešām ir sarunu jautājums. Nu, tas, ko mēs zinām, ka, protams, savukārt Krievija aktīvi meklē nu, alternatīvas iespējas, piemēram, tad, kad Eiropas Savienības tirgus Krievijas energoresursu eksportam praktiski ir aizvērts. Krievija, protams, meklē alternatīvas un tādās valstīs kā Ķīna un Indija pašreiz Krievijas energoresursu imports ir būtiski pieaudzis. Nu, mēs ceram un pieļaujam, ka jūs sekojat arī notikumiem Latvijā. Protams, šobrīd esam jaunās valdības tapšanas procesā. Šodien arī kādi pavērstieni iespējami, līdz ar to nu, nevaram zināt, kā tas beigsies un kā veiksies. Bet vai jūs teiktu, ka ņemot vērā to, kāds datums ir jau pamats sākt satraukties par nākamā gada budžeta tapšanas termiņiem, jo mēs zinām, ka Eiropas komisijas novērtējuma saņemšanai budžets oktobra vidū jau ir jāiesniedz? Jā, nu, attiecībā uz budžeta iesniegšanu Eiropas komisijai ir iespējami, nu, budžeta projektu pareizāk sakot iesniegšanai, ir iespējami vairāk scenāriju un skaidrs, ka mums ir jārēķinās, ka varbūt valstīs valdība maiņas, varbūt vēlēšanas, citi notikumi. Un līdz ar to situācijā, ja, piemēram, valdības maiņas dēļ līdz 15. Oktobram Latvija nevar iesniegt jau pilnībā sagatavot budžeta projektu, Latvija var iesniegt budžeta projektu, kas ir balstīts uz, teiksim, nu, tādām kā nemainīgām politikām. Un vēlāk, tad jau, kad ir jaunā valdība izstrādājis jauno budžetu, iesniegt jau īsto budžetu. Nu, šāda praksa ir diezgan ierasta, jo nu, nereti nākas dažādās valstīs saskarties ar situācijām, ka ir valdības maiņas vai ir vēlēšanas vai kas cits. Tad šis novērtējums nav tāds steidzinošais faktors, piemēram, vest valdības sarunas ātrāk. Nē, nu, skaidrs, jo laicīgāk ir izstrādāts budžets, un tas var stāties spēkā jau nākamā gada 1. Janvārī, jo tas nu, labāk arī valsts attīstībai, tā kā no šī viedokļa kavēties nevajadzētu, bet nu, šī budžeta projekta iesniegšanā Eiropas komisijā tā nav tā nu, lielākā problēma. Un noslēdzot vēl jautājums par jūsu pašu politisko nākotni un plāniem, vai plānoja startēt arī nākamajās Eiropas parlamenta vēlēšanās, un vai tik arī jūsu partijas biedrs Krišāns Kariņš jums nebūs konkurents uz eirokomisāra amatu? Jā, nu, attiecībā uz šo šie jautājumi ir ministra prezidenta un valdības kompetencē. Nu, ar jauno ministru prezidentu es šos jautājumus vēl neesmu pārunājis. Nu, attiecībā uz sevi, principā, es uzskatu, ka darāmā Eiropas Savienībā ir pietiekami daudz gan pie Eiropas Savienības ekonomikas, gan pie ekonomikas atjaunošanas noturības plāna, nākamā daudzgada budžeta, arī visi šie jautājumi, kas saistīti ar Ukrainas atbalstu. Līdz ar to, jā, nu, Eiropa un Latvija tāda iespēja sniegs, es, protams, būtu gatavs turpināt šajos virzienos strādāt, bet nu, tas ir vēl, teiksim, nākotnes.